Līdz ko būs zvans pēc palīdzības, mēs 3 stundu laikā būsim Jēkabpilī. Tā stāsta biedrība Tavi draugi. Viņi ir vieni no tiem, kuri nekavējoties bija gatavi sniegt palīdzību plūdos cietušajiem, kā arī atsaucās aicinājumam ziedot lielizmēra maisus. Tas viss tik šausmīgi ātri un strauji būtībā. Pēc kaut kādas stundas, pusotras, mums jau angārā bija atvests 4 paletes ar maisiem, un nākamā rītā, pagan bija svētdiena, mums bija pievestas klāt šīs speciālas plēves, ko stiprināt dambi. No rīta mēs viņus sagaidījām, sakrāvām 2 mikroautobusus un devāmies uz Jēkabpili. Biedrība arī atvērusi ziedojumu kontu un gatava palīdzēt arī ar apģērbu, higiēnas precēm un pārtiku, taču šāds lūgums vēl nesot bijis. To apstiprina arī biedrības palīdzēsim viens otram brīvprātīgā. Sagaidām, ka palīdzības saucieni šobrīd palielināsies un reālo situāciju varēs novērtēt tikai tad, kad cilvēki atgriezīsies savās mājās un apvērsīs visus zaudējumus. Arī biedrības noliktavas kāruši plūdi, taču visus ziedojumus esot izdevies glābt. Līdztekus vairākām organizācijām iesaistījusies arī sabiedrība, piedāvājot ne tikai primāri nepieciešamās lietas, bet arī pagaidu mājas. Uzrunātie, kuri šādu iespēju pieņēmuši, no intervijas atsakās, atzīstot, ka šis laiks ir emocionāli smags. Lai beidzoties plūdiem, cilvēki pēc iespējas ātrāk varētu salabot nodarītos postījumus un iegādāties sadzīvei nepieciešamo, organizācija Ziedot LV uzsākusi ziedojumu vākšanu. Tas, vai cilvēki ir evakuējušies vai nav evakuējušies, manuprāt, no savām dzīves vietām tas varbūt nebūtu tas būtiskākais. Ja postījumi būtu mazāk, ja cilvēks būtu evakuējies, tad, protams, mēs šādu palīdzību nesniegsim. Piemēram, mums ir automašīna pie mājas stāvņos, nēsta viņu aizbraucis plūdeļ. Skaidrs, ka mēs par labdarības līdzekļiem, jebkurā gadījumā automašīnu nepirkt, bet tas ir kā piemērs. Šobrīd jēkabpiliešiem saziedot jau vairāk nekā 60 000 eiro. Tas princips, kā mēs šo te naudu izlietosim, būs pirmām kārtām sadarbībā ar Jēkabpils pašvaldību. Cilvēki nevarēs uzreiz atjaunot savu izīgi, lai arī līdzekļi pieejami, bet skaidrs, ka tajās ēkās nevarēs atgriezties uzreiz, būs droši jāgaida, kamēr izžūs, kamēr elektrības, teiksim, to instalāciju nomaina, bet tā nauda glabāsies, teiksim, netiks aizskart un netiks nekam citam izmantot, ja pašvaldība būs pielēmusi konkrētai mājsaimniecībai tad viņi varēs izmantot tieši tad, kad viņiem šī vajadzība būs akūta. Jēkabpils novada pašvaldība pateicas visiem ziedotājiem, taču no komentāra par ziedojumu sadali atsakās, uzsverot, ka par to tiks domāts vēlāk. Šobrīd visu darbu koncentrējot uz plūdu riska mazināšanu, jo situācija aizvien ir kritiska. Ramons Zariņš, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.